Sveiki, mani jaukumiņi! Dārgie mīlulīši, ar jums kopā Stīvēs Nemelo, ar Evitu Birziņu un Maksimu Trivaškēviču un mūsu asistentu Puķu Pušķi. Šodienas raidījumā. Kas par saulies parādīja kāpa mašīnas logu neķītri jāblenž uz meitenēm? Ev, Čakšas kundze, es tā dzirdēju, ka jūs pēc izglītības esat ārsta, varbūt vēlaties mani izmeklēt? Bet tev arī nav nevainas. Nē, es esmu burvīgs. Smagsvara ukraiņu bokseris Aleksandrs Usiks uzvar Antoniju Džošuā un pievāc uzreiz trīs čempiona jostas. Usiks savulaik cīnījās ar Mairi Briedi, un Briedis viņam pretī turējās krietni veiksmīgāk nekā Džošuā. Cīņas beigās Usiks Džošuā pažēloja, nenodauzot viņu līdz pēdējam, bet Mairi Briedi Usiks vinēja knapi pēc punktiem. Tas nozīmē, Mairim Briedim ir laiks uzbaroties, arī nokļūt smagsvaros un Ukrainim atriepties. Mairis Briedis apgalvo, ka viņa hobijs ir viņa tauta. Tikai ienākot ringā, viņam uznāciena dziesmu izpilda referijs Gačo. Tautas pārstāvi sauktu Gatis, un viņš nevis repotu, bet gan bliestu vaļā šlāgeri. Aleksandrs Usiks uznāk skanot patriotiskam ukraiņu rokam. Briedim jādodas uz laukiem pie vecmuteres, kura viņam vienmēr uzliks virsū papildu porciju, neatkarīgi no tā, cik būs iepriekš aprīs, lai kaut kas tiek puncītim. Lai novērtētu, kādā virzienā attīstās sabiedrība, palupīsim, ko slavenības darīja pagājušajās brīvdienās. Basketbolista Aigara Šķēles sieva Beāte Katrīna Zeltiņa Šķēle stibīja bērnu stērpusies šļopkās. Zemgus Girgensons! Porziņa draudzene Laura Vizla nemācēja skatīties kamerā. Indra Salceviča pielasīja tukšus grozus. Laura Vizla sāka trenēties, lai iemācītos skatīties kamerā. Amorales radītāja Inese Ozola uzvilka melnbaltu halātu. Džilindžers ar sievu aizgāja uzpīpēt. Patrišai krekla vietā bija aizkari. Instagramerienē Evelīna Parker ieraudzīja, cik viņai būs jāmaksā par šampi. X-faktora komanda Laurai Vizlai parādīja, kā pareizi lupīt kamerā. Žurnāliste Una Ulme buhāja uz baseina malas. Māris Grigalis mēģināja uztaisīt špagatu. Pašlaik viņu var sastapt Las Vegasas traumpunktā. Roberto nopi***ja ķirbi. Oļegs Viļs ar brūti pieskatīja savus ābols un ķirbjus, lai Roberto nenopi***ja. Maija Rozīte sēdēja uz dīvāna. Renārs Zeltiņš bučojās. Kas par saulies parādīja kāpa mašīnas logu neķītri jāblenž uz meitenēm. Jānis Timma bāza rokas netur. Dziedātājai Aijai Vītoliņai kāds no baseina izņēma trepes, nācās līst ārā pāri apmalei. Baibai sipiniecei uz galvas bija kaut kas, kam tur galīgi nebija jābūt. Beta beidz brokstīs normāli pierijās. Jāņa Timmas bijusī sieva Sanna gulēja uz soliņa. Laikam Jānis vairs nemaksā alimentus. Anna Panna lika saviem bērniem taisīt kūkas, lai Betai beidz būtu ko rīt. Modes blogeris Sergejs Hatajzienskijs, 12 000 followeru Instagramā, bija tik modīgs, ka uzvilka kājās zeķes un krokšus. Tās slavenības, kuras bildes nenopublicēja, vīkendā nedrīja neko. Tā Instagramā pieņems, ja bildes nav, tu brīvdienās biji izrubījies. Latvijas politikā tēli bijuši visdažādākie. Politiķi, kuri kameras priekšā raud. Čaļi, kuri pirms tikšanas Saeimā bija tievi. Meisteri, kuri savu politisko darbību turpina no cietuma. Bet tad ir bijušais partijas progresīvie vadītājs Roberts Putnis. Ievērtējot šī unikuma Instagramu, saproti, ka viņam viendzimuma pāru laulību jautājums nav aktuāls, jo viņš ar savu dzimumu jau sen dara visu iespējamo. Puslika bilde ādas svārkos un ar pavadiņā iesietu čali. Ček, caurspīdīgs krekls un piercings krūšu galos. Ček, kamēr dāmas tolitēs fočējas pie spoguļa, ropčiks uz ceļiem ir pie pisuāra. Ček, un finālā vēl šis. Atgādināšu, šis ir partijas progresīvie dibinātājs. Lai parādītu savu varenību, viņa profilā gozējas hashtags GayMaster. Nevis prosta gay, bet GayMaster. Padomju laikos piešķīra sporta meistara titulu.
Roberts Putnis pats sev piešķīris Game Mastera kvalifikāciju par sasniegumiem, kurus publiski labāk nerādīt. Viņam ir 45 gadi un normāls reliefs muskuļu vairāk nekā vairumam 30 gadnieku. Lūk, ko ar čali izdara tas, ka viņam nav jādzīvo ar sievieti. Jaunākā NATO dalība valsts Ziemeļ-Maķedonija pierāda sevi kā pilntiesīgu Ziemeļ-Atlantijas līguma organizācijas biedru, izraidot no valsts Krievijas militārā atašeja vietnieku. Būt Krievijas diplomātam ārzemēs pašlaik ir riktīgi gaļima. Nekad nevar zināt, ka tevi aizsūtīs mājās. Tu no rīta piecelies, domā atkal jāiet uz to nolādēto vēstniecību vergot, a te izrādās viss, a tā. Tev jau Maķedonijā izveidojusies normāla privātā dzīve, tev tur ir mīļākā. Tu zini čaļus, caur kuriem tur ganģu dabūt, vai no kuriem šmīgu pēc desmitiem nopirkt, labākos striptīs klubus. A te viss, a tā, sāc dzīvi no jauna, citur. Pēc nākamajām saimes vēlēšanām gaidāms strauši amatpersonu algu pieaugums. No 2023. Gada par štuku 500 un vēl nedaudz pieaugs valsts prezidenta atalgojums. Saņems vairāk gan ministru prezidents, gan saimes priekšsēdētāji. Ministru algas pieaugs tikpat zolīdi kā prezidentam. Jaunie ministri uz prezidentu varēs skatīties kā uz bamžaru, kurš pat neiet pats savu normālu algas pielikumu izkārtot. Mazliet apdalīti šajā pasākumā būs deputāti. Šo jautājumu valdība apsprieda ārkārtas sēdē, lai pajautātu, vai algas pielikumu tautas kalpiem nevajadzēja jau sen, nevis tikai 2023. Gadā. Aizsūtījām Evitu uz Saimu. Vakardien valdība devusi zaļo gaismu deputāta algu pielikumam. Ne tikai deputāti, viņi pirmkārt pielika pašu sev, premjeram, ministriem, visiem. Es saprotu, ka no nākamo saima, lai viņiem veicas. Es esmu ilgāk laika, jā. Nu, katrā gadījumā, ja atalgojums būtu vienīgā motivācija, es noteikti šeit nebūtu. Nu, droši, ka šis jau nav tas īstais laiks, lai pārskatītu algas un palielinātu, jo kāpēc arī mēs pagājušajā budžetā tomēr balsojam pret algu pieaugumu, jo tomēr pandēmija, krīze, cilvēki paliek bez darba. Kas tad šodien ir mainījies? Domāju, ka šobrīd tas noteikti ir diezgan slikti, bet... Bet vispār labs lēmums tāds, jā? Nu, kopumā. Varbūt tas dos lielāku motivāciju? Nu, tas, protams, ir diskutabls jautājums. Algas ir jāceļ, lai tā... Jo viņas nebūt nepielīdzinās ar privāto sektoru. Ne tikai deputāta alga. Ne tikai, jā, bet runājot... Ja runājam par algu, atalgojumu, neviena amatā, ne deputāts, neviens ierēdnis, neviens strādājošais, nevienā firmā, no algas bagātas nav palicis. Neviens. Bet no kā ir? No dažādām prēmijām, piemaksām, bonusiem, neparedzētās peļņas un tā tālāk. Kopumā, ja ņem visu tādu Eiropas un pasaules līmeni, tad Latvijā deputātiem un parlamentāriešiem kā tādiem algas ir vienas no zemākajām. Tur mēs arī tādā ziņā esam vienās no pēdējām vietām. Tad, kad cilvēki ies nākamgad 1. Oktobrī uz 14. Saimes vēlēšanām, tad viņiem izdarot savu izvēli būs, viņiem ir tagad viņi laicīgi jau zina, ka tiem, ko viņi tad ievēlēs, tās algas būs tādas, kā viņas tad būs. Nu, varbūt arī jums? Nu, viss kas var gadīties. Balsojiet pa mani! Tā, tūlīt ties saimas tirliņi man dabūs, uzdāvināšu visiem sīpols, lai raud maitas. Zvaniņš skan, dūklaus uz saimu brauc, dāvanas būs pamatā man, algas pielikums sauc. Ojē! Čau, blandā! Čau, tumšmetainā! Tu pilnīgi blondīni, masku neiedz uzvilkt, pāri degunam jāvelk, pāri! Nu labi, ar tevi joki mazi, es labāk tinos, taisies, kad tiec! Tev, lisais, davai, nopērt šito mašīnu! Nu nezinu, vai man vajag. Da kuram tādu mašīnu nevajag paskaties, tikko no Vācijas pats atzinu, lai atzītu saimā paņēmu slimības lapu, svaiga tehniskā, gandrīz kā jauna. Es kā pa 10 pakām mierīgi aizies. Nu kurienes man 10 pakas, kuram latviedz darba dienās ir 10 pakas? A tev ar šito rajonā respekts un čikas garantētas. Nu labi, paņemšu SMS kredītu. Davai, tiekamies pie CSDD. Jā, Juris Pūce ir ļoti veiksmīgs lietoto autotirgotājs, viņam tā lieta sanāk. Meitenīt, tu galīgi afigela, uzvilkt tādas pašas krāsas mēteli kā es. Atvainojos, es tiešām nezināju.
Nu čau, vecais krabi, ko tad tu te? O čaviņa, kā tad tev iet, vēl neesi stīvs palicis? Da nu nafik šito visu ātrāk jāiet pensijā. Da labi, tu par šito pensiju sapņo jau no pirmās darba dienas. A, kurš te nesapņo? Es normāls Latvijas, kurš cilvēks grib strādāt? Davai, ieejam iekšā, atzīmējamies ķipa bijām, tad maucam uz kādu tuvējo barčiku. Beidz vēl rīts, bāri nestrādā. Nu tad te pat uz stūra mego paņemsim pāļākam, tur lāķpēlesim, tieši atlaidzi skvēriņā iepicīsim. O, tā ir ideja. Nav brīnums, ka tu tik augstu dzīvēsi ticis. Artus ievelc vēderu, citādi atkal nolādētais TikToks cepsies, ka tu esi masīvs policijs. Davai, Artus, tēlo grūdoku uz priekšu, pakaļa savilkta tā, lai pieskapēju uz starp bulkām var noturēt. Davai, cieties, cieties! O, ir durvis, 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 viss vēderu izgāžam. Es jums saku, no tā pūces labāk neko nepērciet. Tikko jaunu mašīnu nopirku, jau sabruka, stāv tagad ceļa malā, uz šeien nācās ar taksi no CSDD braukt. Valēņa kungs, vajadzētu jūsu parakstu. A, kas tas par līgumu? Nu tas, lai jūs varētu droši saimā strādāt. Paga, izlasīšu. Ar šo apliecinu, ka mans dzīvoklis pāriet sijā Auseklītis pārvaldībā. Vēči, nezinu, vai es varu šito parakstīt. Nu, Valēņa, davai, nu kas tu mīkstais esi, nu palīdzi čaļiem tikt pie dzīvokļa. Tā, beidziet, man jau iepriekšējā sērijā šitā riteni nospēra. Davai, čau. Žunas kungs, jūs gan tādu normālu bardiņu esat attaudzējis. Da jā, man augu vispār es tīri no rīta nenoskuvos vienu dienu, tad uzreiz šitādi arī izaug. Jā, es šitās uzs jau otro gadu reku mēģinu izbīdīt, kāds fufelīts jau izauga. O, juļka filmējās. Es arī notēlošu, ka filmēju, patiesībā jūs neko nefilmēju vienkārši, lai visi redz, cik man jauns skaists telefons. Lai apskauž maitas. O, davai, šā būs Candy Crush jauns rekords. Jā, piecas ledenes rindā, davai! Vēl, vēl! Ai, johaidī, šitais nolādētais kantoris, vienreiz es viņu nosvilināšu. Nākamreiz man rokās būs benzīna kaniņa. Davai! Ar kāju pa durvi. Ev, Čakšas kundze, es tā dzirdēju, ka jūs pēc izglītības esat ārsta, varbūt vēlaties mani izmeklēt? Kazlovski. Tu čista pēc uzvārda esi āzis. Da ko, es tīri normāli piekuļīt vienkārši gribēju. Tu saprotis, esmu precēta sieviete. Nu, es esmu āzis. Dārgie draudziņi, pagājušās epizodes ietvaros jūs mūs apbērāt ar kaudzi komentāriem un būtu grēks tos neievērtēt. Kristaps 911 ziņo seksīga vadītāja. Jā, galvenais, ka seksīga nevis juriste vai žurnāliste, bet tev arī nav nevainas. Nā, es esmu burvīgs. Krists Ozolins apgalvo, sīs sīvdī kakas blēt. Viņam divos no trim vārdiem ir kļūdas. Toties viņš ir atklājis, kā populārāko krievu vārdu pateikt tā, lai viņu nenopīkstina. Nevis bet blēt. Blēt. Blēt! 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 Sevišķi labi jums bija paticis deputāts Kaimiņš, un plašākais doma lidojums bija par viņa dzīvesvaru. Jā, Kaimiņš ticis smagsvaros pirms Maira Brieža. Nu nē, tik traki jau nav. Ir tieši tik traki. Vienīgi bailēs no tā, ka mēs viņam jautāsim par svaru, viņš tagad no mums bēg. Dāmas un kungi, pateicoties jums, mēs savācām pirmos 130 tūkstošu skatījumus TikTokā vienam sižetiņam. Un spriežot pēc tā, jums baigi patīk zināt, ko deputāti šņauc. Jā, cilvēkiem patīk tieši un konkrēti jautājumi. Mani jaukumiņi, diemžēl raidījums iet uz beigām, tādēļ esam spiesti no jums atvadīties. Tiekamies televizoros jau pavisam drīz. Ar jums kopā bija Maksims. Un Evita. Un Puķupušķis. Un mikrofons. Un galds. Un dators. Un krēsls. Un prožektori. Un operators.